Andrei, of course, the first question about your goal, like how you remind this, how this episode was going on. It was like nice feeling. I get ball from Kevin and I scored. I was thinking a little bit for first, again, this first half, this first situation, but I knew it will come later and I scored. So this is, I don't know how to express this thing. This first moment in the first half and you didn't score, how did it influence you or affected psychologically? I was nervous for like 20, 15 seconds, but after that I knew it will come another, because we have, they were confident, they leave us a lot of space. So I knew we have a lot of space and it will come again. I need to be concentrated and to score. And it came and I did it. So I was just trying to forget this and continue giving my 100%, that's it. These both shots in the first half and goal, did you shot like you wanted or maybe something went wrong? In the first half, I shot bad, really. It didn't go in, but in second, I shot it nice and it go in. So maybe I could shoot something other, maybe I could shoot over the goalkeeper in the first half, but it was different situation. I had less time to think in second time, so it was maybe a harder position to score, but it went in, so that's only matters. And finally, coach Viktor Smoros said after the games that opponent defenders had really huge problems with you in duels, and he said that midfielders started to help. Did you feel this on the pitch, that they are like having problems with you? Yes, in the air duels especially, like I won a lot of duels in the air, and we tried to find our situations from that, like, and we had some situations when Emerson ran behind me and I jumped, and they changed in the second half, they put midfielders down, but it was really good game, atmosphere, everything. We showed the most important thing, we showed that we can play in this Europe, and that's it. Elvi, kad vispār uzzināji, ka būsi starta sastāvā, jo redzam tomēr, ka šo sezonu tajās svarīgākajās spēlēs neesi pamatā? Uzzināju no rīta. Jā, piekrītu. Dažas spēles es izlaidu tiešām. Pāris es esmu aizvadījis, bet tiešām var pasūdzēties. Svarīgās spēles, ļoti mazas spēles. Šodien jūti to, ka attaisnoju sevi liktās cerības? Es domāju, ka jā. Varbūt tie golā varēja drusku pavirzīties pa kreisi un tad būtu nobuķējis to sitienu, bet pēc tam jau visi gudri un pēc tam visi var visu kaut kādus plānus domāt un kā vajadzēja, ko nevajadzēja darīt. Bet es domāju, ka jā, es biju tīri okay spēle. Pāris kļūdes bija, bet nu, tas beigās vairāk uz tā nogruma fona. Varbūt tāds viens specifiskais jautājums. Jūs trīs centra aizsargi, kāpēc tu biji tieši pa vidu, nevis Žiga Lipušeks? Kā tur notika izšķiršanās un ko tas maina centra aizsargam tīri pildot funkcijas? Baigi grūti būs atbildēt to jautājumu, kāpēc tieši tā. Treneris tā izlēma, treneris tā ielika un viņš bija pārliecināts, ka tā tas strādās labāk. Kas tev vispār visvairāk varbūt palīdzēja būt gatavam tādā mačā, vai tā ir tā pieredze par Spartaka kreklā, par Astonu, Rīga kreklā, Kopenhāgenā esi bijis, tāpat par Celtic spēlēji vai kaut kas cits? Nu jau 29 gadi jau man ir, jau ir paspēlēts, jā, jau ir pasauli redzēt, tas noteikti palīdzēja. Bet noteikti, kad tas, ka ģērbtuvē, mēs arī baigi neietu to spriedzi. Noteikti tāpēc, ka mēs jau esam izpildījuši to rezultātu. Mēs tikām grupu turnīrā un nebija vairāk tas sloks. Nu ko mums zaudē? Mēs spēlējam pret Fiorentinu, nu zaudēts 0-3. Nu, ko atkal dīvāni eksperti pateiks, ka mēs runājām, visi teica, ka zaudēts 0-3, 0-5 un tamlīdzīgi. Ja tagad mēs parādījām rezultātu, parādījām, ka RFS arī kaut ko var. Kurā brīdī pašam bija lielāks prieks pēc izlīdzinājuma vārtiem vai pēc fināla vilpas? Man liekas vienādi bija pēc fināla svilps arī bija tāda. Pēc fināla svilps vairāk bija tāda nopūta, nu, kad viss esam izdarījuši ļoti labu darbu. Klasiskais jautājums, kas ir tā liela atšķirība starp viņiem un teiksim, citiem pretiniekiem ikdienā virslīgā? Vai tas ir ātrums, lēmumu pieņemšana vai fiziskais, viņi plecīgāki ir? Kur tu jūti vairāk, ka mēs varbūt kaut kur piekāpjamies? Tu jau gan visu atbildēts jautājumu. Nē, var redzēt, tas ātrums, tiešo domāšanas ātrums ar bumbu, tas laiks tiek pavadīts daudz mazāk nekā virslīgā. Mums virslīgā pierast tur spēlētāji 2-3 pieskārienas, tur mīl. Ar bumbu nedaudz vairāk pavazāties, tā kā te
ir ātri piespēle, uz malu, cross, sitiens un viss, baigi ilgi nedomā. Pie standartiem nebija daudz iespēju, bet tomēr arī bija reāli pacīnīties pa kādu sitienu pa viņu vārtiem un arī par aizsardzības standartiem, cik bija smagi izgrūstīties ar viņu uzbrucējiem. Aizsardzībā neteikšu, ka bija grūti. Bija, mēs laikam izlaidām kaut kādas divas sitienas, kur bija nedaudz bīstami, bet es domāju, ka mēs tie labi tikām galā. Uzbrukumā viņi spēlēja personīgi, mēs mēģinājām bloķēt, kaut kā tikt vaļā. Īsti laikam moments neuztaisījām no standartiem, es pareizi atceros. Laikam tad viņi tika ar mums arī galā. Tā kā no standartiem gan viņi, gan mēs īsti neko neizveidojām. Varbūt arī pateikt vēl kaut ko interesantu, kas notika pēc spēles, pirmās sarunas, nežin, īziņas, zvani, ģērbtuvēs, ko treneris teica, kaut ko padalīties, vai vienkārši standarta izpausums vai kaut kas vairāk? Papriecājās, pabļāva. Šampaniets nebija, ja kādiem interesē. Šampanieša nav, viss spēle nākamā. Bet tā, varbūt nedaudz tas skaļāks, tās emocijas, tādas atvērtākas bija tās emocijas, jo mēs tomēr spēlējām par Fiorentinu. Un nevis virslīgā kaut kādu uzvaru parastā, kad, nu, cik parastā, tā arī ir svarīga uzvara. Bet bija tāds, jā, skaļākas emocijas vienkārši, un viss treners apsēst, pateica maleči, un strādājam tālāk.